Uz ceļa, kā attiecībās, nevienam nepatīk sadursmes. Tāpēc ieturam distanci, kur divi, tur trešais liekas. Nelaižam pa kreisi bez pagrieziena signāla. Aplī pārkārtojamies, lai atstātu labu pirmo iespaidu. Neguļam pie zaļās gaismas un nemainām joslas kā zeķes. CSDD atgādina, uz ceļa tu neesi viens, tāpēc dzīvosim satiecībā līdz krustojums mūs šķirs. Par labām attiecībām!